Re, viss ēters ir te! Pirms vairāk nekā 30 gadiem Kaltenē tapa vērienīgākā zivju audzētava visā bijušā Padomju Savienībā. Tolaika projekts Rīgas jūras līča piekrastē neizdevās. Tagad vietējais iedzīvotājs milzīgajā ēkā mēģina zivju audzētavu reanimēt, un viņa mērķis ir arī pierādīt, ka audzētavā var atdzimt vēsturiskā Baltijas lašu šķirne. Kādreizējā Kaltenes zivju audzētavas teritorija ir tik iespaidīga, ka to pat ar dronu nevar ietvert vienā kadrā. Padomju laiku šeit lielākais zivju daudzums bija 200 tonu gadā. Zivis audzēja arī jūras dārzos un Valdemārpilī bija mazuļu audzētava. Nu, es šeit ierados kā jaunais speciālists no valsts skolas un nodarbojos ar enerģētiku lietām. Tā mums bija tas gods to pasākumu palaist visu. Padarbināt kādus divus gadus un tad bija gods to visu aizvērt. Zivju audzētava neizdzīvoja ne tikai tāpēc, ka beidzās kolhozu laiki, bet arī tolaik nebija atbilstošu zināšanu un pareizu tehnoloģiju. Jau dažus gadus Zigis Goldmanis lēnām cenšas reanimēt audzētavu, kas vairāk nekā 30 gadus bija grausts. Padomju laika infrastruktūra viņam vienīgajam Latvijā ļauj izmantot dziļurbumu ar sāls ūdeni. Tāpēc, lai atrast siltāku ūdeni, jo tik daudz visi saprat, ka tām zivīm vajag siltāks ūdens. Tāpēc viņi ir saglabājušies no padomjas laikiem, bet viņas neizmantoja tad izmantoja tikai jūras ūdeni. Tagad tehnoloģijas mainījušās, recirkulācija iespējām, urbumi ir, viss var notikt. Šeit audzētas tiek varavīksnes foreles, un kad Zigis Goldmanis pieliek roku tuvāk basēnu ūdenim, zivis audzētāju pazīst un tuvojas viņam. Šobrīd audzētavu pirmo reizi eksperimentē, vai iespējams izaudzēt Baltijas lasi, kas veikalos nav nopērkams un jūrā ir izmirstoša suga. Šobrīd basēnā ir 400 lašu. Pašreiz viņas joprojām aug un pieņemās svarā. Neaug tik ātri, cik laši tās foreles varavīksnes, bet... Es ceru, ka līdz kilogramām pusotram mēs tiksim. Tas nozīmē, ka ir teoretiski absolūti iespējams jūs arī kā tirgus zivs audzēt. Uzlabojot barības bāzi, uzlabojot teiksim, tīru tehnikas temperatūru augstāk viņām. Tas tāds arī eksperiments ir, bet pagaidām veiksmīgs. Ziemassvētku laikā no ikriem izšķīlušies 30 tūkstoši jaunu zivju, kas paaugoties nonāks baseinos. No iespaidīgās teritorijas zivju audzētājs šobrīd izmanto tikai 1/10 daļu, jeb 12 baseinus, un Zigis Goldmanis to smējoties sauc par savu pensijas projektu. Nu, ir jaunatni, kas palīdz, bet, nu, protams, ka stipri nopietnāka palīdzība ir vajadzīga vēl. Tās rezerves ir ļoti lielas, šobrīd tā jau 15-20 tonas. Tas tā, pa jokam. Pilots projekts. Agrāk vērienīgajā zivju audzētavā gan viss šobrīd to plēnām, jo projektu finansējumus tā nav apguvusi. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, TV9 Pakalne.